Valdība turpina strādāt pie nākamā gada valsts budžeta un jau esam vēstījuši, ka Finanšu ministrija budžetā papildus esošajām valsts programmām piedāvā finansēt arī jaunas valdības programmas un prioritātes apmēram 783 miljonu eiro apmērā. Augstās inflācijas cena, dzīves dārdzība, kredīta procenti, nodokļu izmaiņas, investīciju piesaist un atbalsts iedzīvotājiem. Par šiem un citiem jautājumiem uz interviju šorīt esam aicinājuši Latvijas Bankas prezidentu Mārtiņu Kazāku. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Mēs tiekamies ar jums dienā, ka Latvijas Banka plāno iepazīstināt ar jaunākajām makroekonomiskajām prognozēm. Jūnijā prognoze inflācijai šim gadam bija 8,5%, IKP pieauguma prognoze bija 1,2%. Kurā virzienā ies septembra prognozes? Septembrī mēs mazliet pārskatīsim uz augšu inflāciju, un galvenais iemesls ir nesenais naftas cenu kāpums un mazliet uz leju ekonomikas izaugsmi. Bet, manuprāt, tas galvenās lietas, kas būtu jāuzsver pirmā, ir tā, ka inflācija būtiski ir mazinājusies. Ja mēs redzējām inflāciju gada sākumā pie 20%, augustā tā jau bija zem 6%, tad mūsu pašreizējās prognozes rāda, ka gada beigās inflācija varētu būt jau zem 2%. Līdz ar to tā viennozīmīgi ir laba ziņa, un monetārā politika strādā, jā, lai šo inflāciju vilkt uz leju. Otra laba lieta Latvijas iedzīvotājiem ir tā, ka jau no gada vidus augu kāpums ir straujāks nekā cenu kāpums, un līdz ar to iedzīvotāji pirmspēja pamazām sāk atgūties. Bet kopumā par ekonomiku gan jāsaka gan eirozonā, gan arī Latvijā, ka šis gads ir vārgs, tāds vārstīšanās mazliet virs vai zem nulītis, no ceturksni uz ceturksni. Nākošā gada sākums arī nebūs īpaši spēcīgāks, bet nākošā gada laikā tad ekonomika pamazām sāks augt spēcīgāk, galvenokārt trīs iemeslu dēļ. Pirmkārt jau minētais algu kāpums, jā, šī pirktspēja augs, jo algas augs straujāk nekā inflācija un darba tirgus joprojām ir spēcīgs. Otra lieta, pamazām arī šie lielie projekti, kas Latvijā tiek īstenot ekonomiku vilks uz augšu, un gada laikā arī Eiropas ekonomika pamazām tomēr sāks augt ātrāk, kas arī mūsu eksportētājiem nāks pa labu. Kā ir ekonomisko izaugsmi pārējās Baltijas valstīs? Šeit ir jāuzsver, ka Latvija šo sabremzēšanos, šo krīzes pārdzīvo jūtami labāk nekā Lietuva un Igaunija, un šogad, piemēram, Latvijā būs neliela plusiņa, Lietuvā un Igaunijā tie būs mīnusi. Viens tāds sāpīgs temats, es domāju, daudziem arī dzirdot, kā jūs sakāt, ka pirktspēja augs, ir jautājums, kā tā varēs augt tiem cilvēkiem, kuriem kredīta procenta likmju dēļ izdevumi būtiski aug, un jautājums, līdz kādai robežai to var turpināt darīt, turpināt celt šīs likmes? Kā jau minēju, inflācijas kritums ir diezgan jūtams, procentu likmju kāpumi lielākie. Jā, viennozīmīgi ir jau aiz muguras. Līdz ar to šajā gadījumā, nu, teiksim, visticamāk tas likmes apmēram tur, kur tās pašreizajā brīdī ir, arī kādu laiku saglabāsies, protams, atkarīgs no ekonomikas. Jā, ja inflācija būs ļoti ietiepīga un uz leju neies, jā, tad kaut kādi nelieli kāpumi vēl būs, bet viennozīmīgi varu pateikt, ka tie straujākie procentu likmu kāpumi ir aiz muguras. Šeit gan jāuzsver, ka nodzīt inflāciju uz leju ir viens uzdevums, otrs uzdevums ir neļauta inflācija atkal atgriezties. Ja. Līdz ar to ir jārēķinās, ka šie pašreizējie procentu likmi līmeņi vēl kādu laiku saglabās. Jūs riskētu nosaukt to gala robežu iespējamo? Cik tad varētu pašreizajā brīdī to neviens nevar nosaukt, jo neviens vienkārši nezin, kas nākotnē notiks. Piemēram, mēs nezinām, kā atrisināsies Ukrainas karš. Jo ātrāk Ukrainas karš beigsies, ar Ukrainas uzvaru, jo ātrāk ekonomika atgūsies un ātrāk inflācija nostabilizēs. Un tas ir jautājums par to, ko tad, kā palīdzēt iedzīvotājiem šajā laikā? Un, manuprāt, šajā gadījumā ir divi jautājumi. Un, pirmais jautājums ir šis banku peļņas jautājums, un tur Latvijas Bankā ir no absolūti skaidrs viedoklis. Mēs atbalstam Finanšu ministrijas priekšlikumu par banku peļņas nodokli, jā, pastāvīgu. Nevis kādu, teiksim, īstermiņa risinājumu. Komercbanks pretosies? Lai jau pretojās, ja? Bet, manuprāt, valsts pusē ir instrumenti, kas administratīvi ir iespējami lietot, un šajā gadījumā, manuprāt, tie ir absolūti pamatot. Līdz ar to tas ir nodoklis UN bankām, pastāvīgs nodoklis. Otra lieta, savukārt runājot par atbalstu tieši kredītņēmējiem, jebkurš, manuprāt, ilgtermiņā domājošs uzņēmums, viņam jāskatās arī sociāli atbildīgi uz esošo situāciju. Mēs no Latvijas Bankas puses esam bankām ļoti skaidri izstāstījuši, ka esošais regulējums ļauj nākt pretī klientiem un sociālo atbildību arī tā dzīvē īstenot. Diemžēl no banku puses mēs esam redzējuši, ka tas ir bijis diezgan, nu tā,
vārgi, negribīgi. Ja? Šis tas ir darīts, bet darāmā vēl daudz. Līdz ar to atbalsts kredītņēmējiem ir nepieciešams, bet tam būtu jābūt mērķētam. Ja? Kā mēs redzējām COVID-19 krīzes laikā, mērķēts atbalsts strādā krietni labāk. Tam būtu jābūt laikā terminētam, tam būtu jābūt samērīgam, tam būtu jābūt šajā gadījumā finansētam no banku peļņas. Ja? Un tam būtu jābūt tūlītē pieejamam. Ja? Un arī galu galā pieņemošos lēmumus būtu jābūt uzmanīgiem, lai neraisītu kaut kādus startautiskus investīcijas strīdus. Ja? Bet tas viss ir izdarāms. Jā, jautājums droši vien, vai tas tiks darīts, tas, ka būtu labi, es ja tā domā, būtu. Es domāju, ka nav šaubu, ka tas tiks darīts. Un ja mēs skatāmies uz piemēram, Saeimas budžeta komitejas izveidoto darbu grupu, ja, teiksim, Latvijas Banka ar tur piedalās, tas tiek darīts, tiek meklēti jau konkrēti risinājumi, kas politiķis apmierinās šajā brīdī, gan, protams, tas gala lēmums būs politiķu pusē, jo tā ir gan nodokļu politika, gan atbalsta politika. Ja. Bet, manuprāt, šeit nav nekādu šaubu. Jā, ka tie atrisinājumi un risinājumi tūlīt jau būs gatavi. Mm-hmm. Starp citu vēl īsi par šo runājot, mēs zinām, ka Finanšu ministrija rosina šīs te kredītprocentu maksājumus uz laiku iekļautu iedzīvotāju ienākumu nodokļu attaisnotajos izdevumos. Vai tas varētu būt labs instruments vai vismaz kā viens no? Tas ir viens no instrumentiem, bet ar šo instrumentu ir jāvērtē, vai to tiešām administratīvi var ātri iedarbināt. Ja, ja cilvēkam tas atbalsts būs tikai pēc gada iesniedzot deklarāciju, nu, tas ir pavēlu. Jā, valdība šobrīd, protams, turpina darbu pie nākamā gada valsts budžeta. Kā jūs teiktu, cik tas pašreizējais piedāvājums ir saprātīgas politikas variants? Vai tur ir saprātīga politika ielikt? Nē, noteikti, ka ir. Jā, noteiksim. Budžets, manuprāt, ir noteikti uzsverams. Pāris, manuprāt, ļoti labas lietas. Ja mēs skatāmies uz prioritātēm, ja, tad prioritāte ir gudrs, izglītots, veselīgāks, ilgāk dzīvojošs un drošībā dzīvojošs iedzīvotājs. Un, manuprāt, visi šie uzstādījumi ir ļoti pareizi. Attiecībā uz drošības jomu Latvija pieturas arī par tiem mērķiem attiecībā uz aizsardzības izdevumiem, kas, manuprāt, esošajā ģeopolitiskajā situācijā arī ir ļoti pareizi, un tas rāda labu piemēru mūsu pāriem Eiropas partneriem, lai viņi darītu tieši to pašu. Līdz ar to kopumā, jā, bet kā vienmēr ir virkni lietu, kur ir nepieciešams turpmāks darbs, un es uzsveršu četras. Pirmā lieta, ja mēs skatāmies uz nozaru attīstības politiku, gribētos vairāk konkrētības, jo projām daudzos gadījumos ir tā nosākuma nauda, pēc tam skatīsimies, ko darīt. Ja, visticamāk būtu labāk, ja darīt otrādi. Attiecībā uz nodokļu politiku tad diskusija līdz galam tomēr nav notikusi. Ja. Attiecībā uz atalgojumu politiku iepriekš tika minēts, ka risinājumi tiks meklēti gan nodarbinātības struktūras pārmaiņās sabiedriskajā sektorā, gan arī kompensācijas sistēmā. Tas arī līdz galam vēl nav atrisināts. Šajā brīdī mēs redzam, ka privātā sektora algas aug lēnāk nekā sabiedriskajā sektorā, kas savukārt to darbu tirgu tā kā var kurināt un radīt konkurences problēmas nākotnē. Un pēdējā lieta šie lielie investīcija projekti, šī nauda Latvijai vienkārši ir jāpaņem. Ja? Un budžetā tiešām būtu jābūt nu, tādai skaidrai vīzijai, kā šo struktūru fondu naudu laikus paņemt un Latvijas ekonomikā arī ieguldīt. Tā vide jaunajām investīcijām mums ir pietiekama? Protams, viens no galvenajiem riskiem, arī skatoties no ārvalstu investoru puses, ir šis ģeopolitiskais stāsts karš Ukrainā. Tas nu dien nepalīdz, bet mēs redzam, ka investīcijas joprojām ir. Ja? Līdz ar to dalība NATO mums palīdz. Skaidrāki noteikumi, ja, kaut kādas nu, izvairīties no pārsteidzošām kustībām, kas nograuj nākotnes investīcijas stāstu, manuprāt, arī ir viens no būtiskiem uzdevumiem. Mm-hmm. Bet vēl viena lieta, kas tiešām ir ļoti svarīga. Ļoti labi, ka darba tirgus joprojām ir spēcīgs. Ļoti labi, ka iedzīvotājiem alga algas, un līdz ar to viņi var pakāpeniski to inflācijas kritumu atgūt ja, savā pirktspējā. Bet skatoties tālākā nākotnē, bāžas rada tas, ka algu kāpums ir straujāks par ražīgumu. Un vienā brīdī tas novedīs pie konkurences problēmām. Un tad ekonomika vairs neaugs. Līdz ar to darba tirgus struktūrālie uzlabojumi. Jā. Kā jums šķiet jaunā koalīcija tiks galā? Es domāju, ka viņi ir, manuprāt, ļoti skaidri uzliks galdā. Jā, un tad skatāmies, kā tas ies uz priekšu. Un šeit risinājumi pēc būtības ir tikai divi. Un burvi nūjiņas nav. Visticamāk, visi sāpīgi, visi sarežģīti. Viens ir Latvijas iekšējais resurs. Mūsu pašu iedzīvotāju spēja piedalīties darba tirgu. Prasmes,
ja, ko viņi darba tirgu var izdarīt, veselību, lai viņi tajā darba tirgu tiešām var piedalīties. Ja. Un otra lieta, protams, atsevišķos gadījumos arī imigrācijas jautājums. Ja. Ja mēs skatāmies kaut uz tiem pašiem būvniecības projektiem, kas tuvākajos gados Latvijā ir salikt, ar vietējo resursu to uzbūvēt nav iespējams. Jā, kurā pirkstā gribi visi sāpīgi, ap citu nesen arī Saeimas divu opozīciju partiju pārstāvju ar priekšlikumu iekod arī Latvijas Bankai, arī jums un padomas locekļiem ar tādiem skaļiem pārmetumiem izteikt, citēju smagi pārkāpumi, tīšu nolaidību. Kāda jums ir sajūta, ka jūs dzirdat šādus izteikumus? Latvijas Banka turpina strādāt, mēs darām to, kas mums ir jādara, mēs darām to labu un daudzos gadījumos mēs darām krietni vairāk, nekā tas mums būtu jādara pēc mūsu pienākuma apraksta. Ja, mēs arī darām citu institūciju darbu. Mēs turpinām strādāt, ja, gan Latvijas Bankas padome, gan Latvijas Banka kopumā. Ievērojam savu mandātu, kas nu dienu nav politika rakstīšana, bet viennozīmīgi ir arī palīdzība citām institūcijām. Un mēs to turpināsim darīt. Latvijas Banka ir neatkarīga institūcija, neatkarīga tai devus Saeima, līdz ar to tas mūsu darbu nemaina. Ja šie uzbrukumi atkārtojas, manuprāt, gan tā ir tad bīstama tendence, jo nu, tas ir kaut kas līdzīgs politiskam spiedienam. Ja? Un uz neatkarīgām institūcijām tādu spiedienu izdarīt nedrīkst. Nu, svarīgi, lai politiķi arī turpina strādāt, protams. Sakām paldies par šī rīta sarunu. Un sakosim līdz jaunākajām makroekonomiskajām prognozēm. Paldies!